Re, viss ēters ir te! 8,5% no COVID-19 skartajiem ir bērni, galvenokārt ir pusauģi. Šādu informāciju Latvijas televīzijai sniedz bērnu slimnīca, kur nonāk smagāk sasilgušie. Līdz šim stacionāros ārstējušies 1,5% no saslimušajiem bērniem. Slimnīcā esošā 8 gadus vecā puisēna stāvoklis esot smagāks, bet kopumā bērni vieglāk tiekot galā ar lipīgo vīrusu. Vairāk stāst bērnu slimību klīnikas vadītāja vietniece pediatre Jana Pavāra. No tiem bērniņiem, kuri ir bijuši pie mums šeit bērnu slimnīcā pārliecinoši, lielākai daļai šī slimības gaita ir bijusi viegla. Mēs varam teikt, ka vien 4 tā ir bijusi smagāka, bet katrā ziņā nav bijusi nepieciešamība bērnu stacionēt intensīvās terapijas nodaļā. Līdz ar to mēs arī sakam, ka šī slimības gaita nav bijusi kritiska. To pašu varu teikt arī par puisīti, kurš pašreiz arī atrodas pie mums bērnu klīniskā universitātes slimnīcā, un par kuru ir izskanējusi arī šī informācija sociālajos tīklos. Jā, viņa slimības gaita ir smagāka, bet viņa nav kritiska, un pacients atrodas infekciju slimību nodaļā. Slimnīcā mums nonāk dažādi vecuma bērni. Mēs nevaram tā izdalīt, ka konkrēti viena tā vecuma grupa ir dominējošā. Bet ja mēs apskatāmies kopumā par COVID-19 pacientiem un bērniem, tad mēs redzam, ka pārliecinoši vairāk slimo pusauģu vecumā. Ja, tātad vecumā no 10 gadiem uz augšu, īpaši no 14 līdz 18, 19 gadiem, tie ir pārliecinoši lielākā daļa. Tas ir ne tikai Latvijā, tas ir arī citur pasaulē, un jāsaka, ka tie dati ir tā. Jā, pusauģi arī ir aktīvāki arī, un varbūt arī šos savus slimības simptomus nepievērš tiem tik lielu uzmanību, ja, jo šie slimības simptomi kādreiz var būt diezgan nepamanāmi, tīpaši slimības sākumā. Vecāku uzmanību gribu vērst uz to, ka, protams, tiem bērniņiem, kuriem ir kādas kroniskas saslimšanas jau līdz šim, un ja viņi saslimst ar COVID-19, tad, protams, šiem bērniem ir jāpievērš lielāku uzmanību. Kā viņi slimo tieši ar šo COVID-19, un vai gadījumā arī viņu kroniskā saslimšana nepasinās, vai kāda simptoma nekļūst spilgtāk izteikt, un tāpēc ir jāvēršās arī pēc palīdzības stacionā. Not at all.